modes un izklaides centrs Rīga Plaza. Tava atelpa. Sveiki, mīļie skatītāji! Šova Gribi kļūt slavens lielais fināls ir klāt. Šodien mēs uzzināsim ne tikai to, kurš ir šova uzvarētājs, bet arī to, kurš iegūs šo automašīnu savā īpašumā. Tad, nu, iesim skatīties, kā nu klājās mūsu dalībniekiem. Nu, kā jums ir dalībnieki? Esat satraukšies, skatos? Tādi klusiņi. Gaidījām tevi. Nopietnas mirklis. Jūs saprotat, ka šodien izlēms liktiem pirmākārt, jau kurš būs uzvarētājs, jā. Un vai uzvarētājs saņem šo te automašīnu? Man liekas, jūs esat tiešām satraukšies, jūs vairs nerunājat, bet kas notiek? Nezinu, tāds kaut kāds nogurums varbūt. Visu dienu. Tu esi pucējies visu jā. Dienu. Nezinu, ko vairs gaidīt. Nu, ko jūs katrs darāt? Mēs zinām, mēs redzējām pirms nedēļas, kā jums gāja, ko jūs darījat, bet pa šo nedēļu jūs noteikti vēl kaut ko darījat, jo es sekoju jūsu profiliem. Ļoti daudz aktivitātes es neredzēju. Katrā gadījumā es redzēju to, ko jūs izdarījāt pirms nedēļas, to redzēju visi, bet kas bija vēl tas bez tā lieliskā video, kurš bija supermodeli, viņam tev draudzene, cik es sapratu. Jā. Kas vēl tika izdarīts, lai iegūtu šos sekotājus, lai arī tu varētu iegūt šo automašīnu savā īpašumā? Nu, to video es izveidoju šajā nedēļā, tā kā nu, tas ir video, ko es veidoju šajā nedēļā. Tad es vēlējos sadarboties ar vēl no kādu šova dalībniekiem un sadarbojos ar Alisi. Kura nodarbojās ar dzelteno presi internetā. Viņai ir divi internetā tā kā blogi, kurš ir dzeltenā presa. Un es sazvanījos ar viņu un sarunāju to, kad, vai viņi nevēlās nopublicēt manu to video par šo konkursu savās blogos. Tad to, jā, to mēs izdarījām, tad es vēl, protams, Instagramā, taisīju postus, liku. Tu uzskati, ka Instagrams ir svarīga lieta? Instagrams mūsdienās ir vissvarīgākā vietne sociālajā dzīvē, jo viss notiek Instagramā. Un tāpēc, jā, es varētu koncentrējos uz Instagram un Facebooku, liekot savus video, taisot konkursu, liekot bildes un atgādinot cilvēkiem to par šo balvu, par mašīnu. Tu uzskati, ka tu izdarīji visu, kas bija tavos spēkos? Es uzskatu, ka es izdarīju visu, ko es vien varēju, jo es ne tikai taisīju video vai postus, bet es iesaistīju cilvēkus, kā arī citus dalībniekus no šī šova. Un, jā. Nu, paldies tev, Gati! Mēs redzējām ļoti fantastisku video ar Paulu Timrotu. Kā tu viņu vispār piedambuji iekāpt šajā te mazajā automašīnā? Nu, tur ir īstenībā ļoti interesants stāsts. Nu, jā, iekārtojas ērtāt. Mēs visi gribam zināt. Nu, pirmkārt jau nebija nemaz tik viegli to numuru sadabūt, bet nu, caur draugiem šā un tā. Tu viņu nepazini iepriekš? Vispār nepazini. Bet caur draugiem sanāca iegūt viņa telefonu numuru un tad nu, es veicu šo te zvanu, lai viņu uzrunātu. Testēt, viņš zināja, Cooper. Ka ir tāds raidījums, gribi kļūt slavens? Ne, viņš nezināja ne mani, ne šo šovu, un es to visu tad mēģināju izskaidrot. Pietiekam slavens, viņš vēl nezināja. Tieši tā. Vēl, tāpēc, jā, vēl jāpacīnās par slavu. Jā. Bet, nu jā, katrā ziņā man bija tā, ka es šo visu ideju, kad testēšu automašīnu, izdomāju vienu dienu iepriekš, un līdz ar to es arī Paulu Timrotu uzrunāju tikai vienu dienu iepriekš. Un kā viņš piekrita, man jautājums. Es jau arī domāju. Man liekas, ka viņam ir grafiks diezgan pilns. Es biju domājis, ka viņš noteikti būs aizņemts, bet nu... Ir, kā izrādās, viņš var sarunāt, vai ne? Visu var sarunāt un nekad nevajag domāt sliktāko variantu, vienmēr vajag domāt pozitīvi un es zvanīju. Un mēģināju izskaidrot, un tiešām bija grūti izskaidrot, kas esmu es, ar ko es nodarbojos, un tad es vēl stāstīju par šovu, un es teicu, ka mēs šovam vācam šos te sekotājus. Bet šis video būs vispār citā kanālā, Street Warriors, un tad es mēģinu izskaidrot, kas ir Street Warriors. Un to visu tu dari cik minūšu laikā? Bija 7 minūšu gara saruna, kuras beigās viņš saprata pilnīgi neko, un viņš teica, lai viņš piekrita. Jā, viņš piekrita un teica, lai es vēl atsūtu e-pastu. Tas bija ļoti labs video. Edgar.
Loģiski. Edgar, ko tu pabeidz par šo nedēļu vēl bez tā, ka tu uzrīkoji ballīti? Jā, kā es teicu, es esmu tikai nedēļas visu šo laiku. Es visu laiku līdz tikai Brīvdienas TV, lai pieseko visu no paša sākuma, tātad no paša pirmās epizodes. Tu apmēram nojaut, cik varētu būt skatītāji atnākuši tieši no tevis uz šo kanālu? Man šķiet, ka lielākā daļa. Es teicu īsti. Jo, nu kā es skatos, vai kā jo visi, tad pieseko, tad viņi atseko, tad pieseko, tad viņi atseko. Jā. Visu laiku viņi mainījās. Tāpēc nevar īsti zināt. Nu, bet man liekas, ka lielākā daļa. Cilvēki tie nosacījumi, ne? Jā, skatītāji īsti nebija iesaistīties, bet tajā pašā laikā uzreiz atseko. Jā, bet vai jums liekas, ka ir pāri tiem 20 tūkstošiem vai nav pāri? Kā tas tad? Nu, Latvijas, nu nav nevienam. Nu, nav jau tā, ka mēs būtu tikai... Mēs darījām visu, un es darīju ļoti daudz, un centos no visas sirds, bet nē. Jādomā pozitīvi. Nu, redzēsim, pagaidiet, domājam pozitīvi. Reik, mums ir pozitīvi. Nē, mēs domājam pozitīvi, bet arī jādomā. Es ļoti gribu dzirdēt blaks pozitīviem Gatim, mūsu meitiņu peciņu, Laura, kā tev gāja? Man bērnība arī tā sausa starp citu. Jā, nu redz, kā māte. Jā, es jau esmu jūsu mamma. Nē, godīgi, es tiešām esmu pat tagad. Es nezinu, es jūtos kā uz svētkiem. Man vispār tik forša sajūta un vismār šīs nedēļas laikā. Es esmu arī daudz ko paveikusi tieši personīgi priekš sevis, un es pat tagad varu pastāstīt, ka es pēdējo 3 dienu laikā esmu atvērusi savu internetu veikalu. Es pat tagad no savu internetu veikalu esmu uzlikusi šos zābaciņus. Tā kā, jā, tas man ir devis vienkārši tādu ļoti lielu motivāciju darboties, un ir arī devis to, ka tu zini, ka tu vari ar cilvēkiem sarunāt. Un tikai vajag darboties un iet uz priekšu. Protams, saistībā ar to ar sociālajiem tīkliem, ar Instagram. Jā, tas vairāk, ka sociālais tīklos tu tā kā iedvesmojies un tu aiznesi to visu to savu skatītāju uz turien, bet vai tu atnesi skatītājus uz šejieni jautājums? Tas viss tagad ir procesā, jo, nu kā jau varēju saprast, ka es vienkārši neesmu. Nē, es runāju attiecībā par sevi, kad es sociālais tīklos nebiju tik aktīva, bet tagad man tas ir devis to motivāciju tur darboties un visu arī rādīt to, ko es varu arī saistībā ar šo uzdevumu, to es arī Instagramā tur liku un arī Facebookā, bet es zinu, ka vienalga ir jādarbojās un ir jādara. Jā, tu redzi, ka no šī gala nāk tādas replikas. Ja? Nē, jūs starp jums ar Amonu bija stīvēšanās, mēs visi lasījām, mēs visi redzējām, kas notika. Kāpēc? Mēs visi cīnāmies par vienu, un tur kaut kas pēkšņi. Es uzskatu, ka liela daļa bija pārpratums. Mēs neesam īsti runājuši. Jā, liela daļa bija pārpratums, liela daļa, es teiktu, pat nogurums, apjukums par visu, kas notiek ar šovu un par šovu. Šodien mēs esam visu čia. Mēs jau viss ir sabučojāties. Jā, iedzērām. Arī skaisti. Mēs kad pēdējā diena un visu vajag palēst vienkārši vaļā un saprast, ka jau viss ir beidzies. Jā. Nu ko, skatītāji, tagad mēs varētu atskatīties uz to, kā mūsu dalībniekam gāja šova laikā. Ak, mans Dievs! Vai ūdens ir silts? Jā, nopietni. Tā kā džakuzi? Mans labs sapens ir. Esmu Edgars, dzimis Tukumā. Īsti un konkrēti bārmenis, nakts klubs. Tāda man dzīve. Dads guļu, dads ballīt. Es nekošu tādā, vai? O, pagaši! Es viņš esmu. Pagaši! Dīmos man patīkās, bet ārcēns, nu kas tas pats? Aš tas ap citas ir Midnight un BB. Kā man sēdēt to kā stilīgi tagad, ne? Es arī krēstu otrādā kā. Man jautāja, ko es gribu būt slavens, tieši gribēt, lai man dod visādas interesantas drēbes, kas ir nav kā visiem, make-ups dažādas un visādas žurnālos pasākumus, kur ir tik trīk un nav kā viss. Mašīna ir manējā, jā, man kāds laiks jādabu un kreklis pikš mašīnas ir, viss ir. Esmu akrobāti. Aiziet, akrobāti! Aiziet, parādi to! Labs!
teiksim, bija. Nu jā, vakardien saņēmu uzdevumu. Sākotnēji likās īstenībā diezgan sarežģīts un likās, kā es tā pēkšņi nonākšu televīzijā. Leja un par distanci. Leja, augšā viens, Leja. Man tiešām ir tāds vieta, ka šodien ļoti liela iespēja, ka tieši mani izbalsos, tāpēc, kad es saku tādā situācijā, kā es nonācu, kad es beigās neko nedarīju. Diemžēl šovu šodien pamet Gatis. Samīļojam Gatis. Un otrs cilvēks mums arī ir zināms, jo to iebalsoja skatītāji. Un skatītāji mums ir iebalsojuši Gati. Prieks būt atpakaļ. Es pirms gada iegāju veikalā, es skatos, ka tur ir akrilo krāsas. Es paņēmu tās akrilo krāsas un man vienkārši es 14 gleznes uzreiz uzgleznoju. Neelpot caur degunu. Es centos uzreiz neelpot caur degunu, bet tikai caur muti, lai es to smaku nejustu. Bet viņa košģējās vispār? Mhm. Un tad normāli. Nav gluma, ja? Lūdzu. Bez komentāriem. Vēl man tas prasās. Es vēl sevi neesmu visu parādījusi. Es neesmu, visu laiku, tu tādi jauka, tur mīļa, bet arī manī vēl tas sēž kaut kas, ko es vēl neesmu parādījusi. Hello, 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 it's me, Amuna. Man arī ir ko jums teikt. Tātad sveicināti manā pasaulē. Esmu Amuna Davis, tēls, ko es radu. Šī ir maza daļiņa no maniem tērpiem. Šīs ir kurpes. Jau kopš pašu bērnības esam vienmēr zada somītai un masacām make-upu. Es uzskatu, ka man tas tēls jau īstenībā ir viss no pašas bērnības. Labs! Ļoti labs! Labi, molaci! Paskaties, kā lācā! Paskaties, kā viņa dejo, reku, no priekšā. Vienkārši vajadzēs saņemties. Nu jā. Tu, kāpēc tu ar mēli to nalobi? Nu kā savādāk dabūt? Divu peģiņu krāsojās. Nu tā kā, es netaisīšu tā, lai viņi izstāst pēc pamuļķiem. Bet ir, ne? Viens no finālistiem ir tas, ko izvēlējās tieši Brīvdienas TV komanda. Šis cilvēks ir Amuna. Jā, tātad pirmais finālists mums ir zināms. Kā tu jūties? Parši. Esmu no tiem retiem cilvēkiem, kas tiešām kaut ko dara. Man ir vienalga gulēt, negulēt dienu, nakts, bet es to daru priekš sevis. Nu tā, tad šādi gāja mūsu dalībniekiem. Un jūs esat atraukti, saproti, ja? Nu esat taču, protams, iedomājieties, ka kāds no jums nebūtu. Nu, pieņemsim, Edgar, ja tu nebūtu finālā, un būtu, pieņemsim, tikai trīs dalībnieki. Nu, tad pateikt, vajag būt trīs dalībnieki un trīs dalībnieki. Kuram tu novēlētu? Jo mēs īstenībā vienmēr domājam, ja es nebūtu, tad es atdotu tam un tam. Es tevi vienmēr atbraukt, izdaudzīt tos lopus. Nē, bet ja tā būtu jāizdomā, pieņemsim, kam tu novēlētu mašīnu? Nu, nebūtu jādomā, es tāpat esmu uzvarējis. Nu, labi, varbūt tās Amuna vismaz kā. Nu, ja tu iedomājies, ka tu vispār nepiedalies šovā, tu esi skatītājs. Kuram tu novēlētu? Nē, es teicu, ka es Edgaram, tāpēc, ka es viņu personiski pazīstu. Pirms šovā jau pazini, ja? Jā, un es uzskatu, ka Edgars ir viens no tiem arī, kas ir no sākuma līdz šovu beigām. Tā kā visu darīs. Nu, tā kā viņš ir spilgts arī, un tāpēc es novēlētu Edgaram gan jau. Gati. Ja tu nepiedalītos šovā? Amuna. Amuna. Kāpēc? Tas ir pašsaprotami. Spilgta personība. Laura? Es varu pretēji pateikt, ka vienkārši visi ir pelnījuši. Pareizi, bet kam tu novēlētu? Ja tu nepiedalies, es tieši tā, kad mēs nepiedalāmies, mēs neesam dalībnieki, un tu skaties šovu tagad, pieņemsim, mājās savā kompjuterā. Mēs ar Edgaru bijām arī tur jau pašā sākumā.
un parunājušies, un es vienkārši atkārtošu savus vārdus. Es biju teikusi, ka jā, ka novēlētu viņam. Tādi bija mani vārdi, un es arī tagad finālā to pašu varu pateikt. Tātad. Tik jauki, vai ne? Tas ir patīkami dzirdēt, jā, ka kāds arī tev atbalsta no dalībniekiem pašiem. Ja? Tu neatbalsti nevienu. Kāpēc tā domā? Tā gadījumā īsta slavenība vienmēr māk arī labi diskutēt, apspriest un lemt svarīgus jautājumus. Nu, manuprāt, kad īstā slavenība ir jābūt harizmai un jābūt tam, ka viņam ir savs vārds un viņa prot tā kā, izteikt savai. Jums ir tagad sarežģītākais uzdevums jūsu šajā šovā, šajā eksistējošajā šovā. Tātad svarīgākais uzdevums jums ir 10 minūšu laikā savā starpā jānolem, kurš būs uzvarētājs. Ka tā varētu būt. Jā. Un laiks aiziet. Diskutējiet. Runājot savā starpā. Wow. Tā pateicu, ka tā varētu būt tiešām riktīgi intuīcija, godīgi strādā jo, katru reizi. Mēs uzskatām, ka jūs visi esat pelnījuši uzvaru, jūs visi esat spilgti, jūs visi esat auguši. Tāpēc nevar izlemt trīs cilvēku viedokli. Jums ir savā starpā jāredz, kurš ir tas, kurš ir pelnījis. Tā diskusijas neraisās, jā. Nu, es pirmkārt. Tā jāsāk kauties, ja? Tu uzskat, ka tu nu? Nē, zini, kāpēc, ne jau tāpēc, cīti, kāpēc. Nu, reiktot, ne jau tā, tas nav nepiepnē viena personīga vai kā. Es visu šo laikā nekad nevienreiz neteicu, nē. Es vienmēr piebalu vispār tajā kopējā čatā, vienmēr piebalsu visam, kam nekad nevienu vārdu. Es darīju pilnībā visu, ko man lika, nu, tas ir vienīgais, kā, jo es gāju no A līdz pašām beigam, nu, es uzskatu, tā, nu, tāpēc. Nu, ja runāju par sevi tīri tā konkrēti. Nē, protams, kāds viņi ir pelnījis, tas ir stulbi, ka mums tagad jāsēž savā starpā un tagad jādomā bez nezēju. Mans viedoklis, piemēram, ir tāds, ka būtu jāuzvar tam, kurš ir pabijis visos uzdevumos, un kurš tiešām arī, protams, ir sevi ieguldījis, bet kurš ir bijis tā kā no paša sākuma līdz pašām beigām. Kurš ir visiem... Amūna nevar dabūt balvu. Nu, tā, pēc mana viedokļa tā arī sanāks atvainojos, bet nu, vienkārši es tā uzskatu, ka jābūt ir tam, kurš no paša sākuma līdz pašām beigām ir bijis. Es tā neuzskatu. Jo es uzskatu, ka... Nu, es negribu izklāsīties iedomīgi, bet es uzskatu, ka es no visiem dalībniekiem esmu izdarījis visvairāk. Un es uzskatu, ka es esmu visvairāk pelnījis šo uzvaru, jo katram uzdevumam esmu piegājis ar 1000% atdevi, un esmu diennakts negulējis un darījis, un esmu piedalījies visur. Man pateica ēda sliekas, man nebija nekādas problēmas, to vienkārši darīju, un ja man bija jāsadarbojas ar citiem dalībniekiem, es to darīju. Arī pārvērtību uzdevumos es visvairāk darīju un tā kā es... Tev arī paveicās, tev ļauj izpaustos, vienkārši iedeva tādu uzdevumu, kur tu vari es to izdarīt. Es neuzskatu, ka man paveicās, es uzskatu, ka man bija visgrūtāk uzdevumi, jo Latvijā LGBT pateikt, ej krāsojies un pārvērt sev par kaut ko, ko tu nevar pārvērst, tur ir jābūt ļoti lielām iekšām. Nevis vienkārši izpildi. Ir 6 minūtes, jums jāizlem. Nevis nu, tā kā es uzskatu, ka es esmu pelnījis, jo es esmu tiešām visvairāk to darījis. Nu, tā kā tas ir tie mani uzskati un arī ar citiem pāriem dalībniekiem, cik es esmu runājis, visi ir teikuši, ka nu, kad es esmu tiešām darījis visvairāk. Citiem kuri? Evitu. Evita, es nezinu, vai viņa skatās, bet viņa atbalsta mani. Alise, Elīna. Bet jā. Viņa arī man to pašu ir teikuši. Es domāju, ka viņas visus atbalstēt dalībnieku. Nu jā, nē, es vienkārši sāku savu vairāku. Es arī vēlētos izteikties, pateikt savu pusi, kā tas viss ir bijis, jo es tomēr biju diezgan ilgu laiku izbalsots no šova, un šovs nemaz nebija tik garš. Bet, ja tā skatās, es uzskatu, ka es šova laikā esmu ļoti, ļoti, ļoti izaudzis un arī palicis daudz reizes atpazīstamāks. Piemēram, man liekas, neviens no cilvēkiem, kas šeit ir telpā, nezināja mani.
Jā, bet ja mums ir 5 minūtes, jā. Un jums ir jāizlēm, ja pašu laiku ir tā, ka es ļoti daudz ko sasniedzis tādā jā. Ziņā. Viņamsim par to izaugšanu un arī es esmu riktīgi pamainījusies tiešām, un arī katrā uzdevumā esmu daudz ko arī priekš sevis iegūsi, un esmu sapratusi, ja tu dari, tev arī sanāks, ne pirmo, otro reizi, bet trešā reize tev tiešām var viss sanākt. Jā, bet katrā ziņā šis šovs man deva tādu lielu grūdienu, un viņš man Lika saprast to, ka tev pašam ir jādara. Arī mūsu pirmie uzdevumi, pieņemsim, 2 nedēļu laikā iekļūsti televīzijā. Tev pašam tas ir jāizdara. Un tajā brīdī, kad mani izbalsoja, es smagi strādāju, lai tiešām iegūtu daudz lielāku atpazīstamību. Es noorganizēju nometni, es aizbraucu Eiropas ceļojumā, visu parunāt. Safilmēs. Nekur nevar aiziet, tas ir jāizlēm šeit. Jums ir mazākā 5 minūtes, un jūs runājat tikai SSS pašlaik, un tas ir normāli, bet jums ir jādiskutē arī par cita labām īpašībām. Jo, jūs... Nē, nu, piemēram, Laura saka, ka cilvēki, kuri bijuši no pirmā uzdoma, arī bija pirmajā uzdevumā, un man tas viss arī bija jādara, un man bija iztaisīt tērpu priekš pirmā uzdevuma, kas bija jūsu ballīte, es taisīju tērpu, es taisīju parūku. Man arī bija savs uzdevums, lai es ierodos uz jūsu šovu, un arī man bija mans uzdevums, kā ierasties. Ko tu taisi ar mums kopā? Tādu. Labi, tu priekš sevis, jo tev tādu uzdevumu uzdevu, bet nu reāli mēs bet, visi kopā. Bet tas jau arī ir šovs, tas jau arī ir šovu uzdevums. Bet ne konkrētas tas arī ir saistīts uzdevums, ar šovu. Bet tas arī ir saistīts ar šovu. Es jau arī esmu no pirmās dienas, nu tā kā... Nu, es tā neuzskatu. Nu, īsti slavenības ir cēlas arī. Nerunāt tikai par sevi, bet arī prota piekāpties, prota pateikt citu labās īpašības. Ko jūs viens par otru labu var pateikt? Jūs pašlaik sakat, es esmu labs, es esmu labs. Teikt citu labās īpašības un teikt, kurš ir uzvarētājs, ir divas atšķirīgas lietas, demžēl. Un, man tas liekas diezgan negodīgi šobrīd. Piecelties un iekāpēju mašīnā iekšā drīkst. Dažām šobrīd tas viss liekas tā. Komentāros sakot, ka Gatim esot jāuzvar. Kādā sakarā, ja viņš iekļūst šovā no tā, nu vienkārši tīrīsiet savu. Nē, es neuzskatu, ka viņš kaut kas ir. Tīri atklāt nopietni. Es Gatis ir... Jūs neuzskatat, ka es esmu strādājis tajā. Nē, Gatis strādāt ir viens, es neuzskatu, ka nav visi pildīšana. Man liekas, ka ir ļoti svarīgi, kuram ir vislielākā personības izaugsma bijusi, kurš ir visstraujāk audzis no mums visiem, kurš ir vislielāko ieguvumu ieguvis no šī šova tieši. Iegūst no šī šova vidu, un es domāju to, ka mums jāzina tas, kurš... Nu kā, tu iegūsti atpazīstamību, tu saproti savas spēcīgās puses. Labi, es viņu iegūtu tajā atpazīstamību, man tādā maniem cilvēku bildējās, vai kā es runāju par to, cik acis ir izvīst šovā, vai kā es pie mūsu personu tiešām, kad vienkārši, ka tu izgāji, vienkārši tā izšķukt cauri visam, nu man tas ir viedoklis, vai kā. Kā es izšķukt? Jūs mani paši izbalsojat ārā. Es būs pavisam negaidīts iznākums. Un jūs to droši vien negribat redzēt. Es arī tā uzvarēšu. Es balsēju par sevi, tāpēc, ka es tiešām uzskatu, ka es esmu pelnījis uzvaru. Man ir vienalga, ko citi domā. Būtu kāds ir vēl? Es Jā, kurš balso par Amūnu? Es balsēju par sevi. Tad es par sevi. Kurš vēl? Nu, tad es arī par sevi. Nu. Katrs pats par sevi. Es domāju, mēs varam pieiet pie tā. Jā, otra plāna B. Pateikt, lai mēs izvēlamies, nezinu, kaut tas kā. Es domāju, atnākšu un nu, šobrīd, kas notiek šeit. Tiešām kā uz svētkiem, un tagad jāsāk galīgs sviests savā starpā. Pasaka, es Gati apsveicu, es atdodu visu savu darbu, ko esmu iediguldījis šajā šovā. Visu, ko esmu darījis, apsveicu, es uzvarētājs. Jūs gribat zināt, kas būs, ja jūs neizlemsiet? Jums vienkārši nepatiks. Jums vienkārši tas nepatiks, un tad labāk jūs cēli izdomājat, kurš ir jūsu uzvarētājs. Gribi kļūt slavens pirmajā sezonā. Jā, parādat sevi no labākās puses varbūt tās. Nu, es bet, saprotu, ka es vienmēr katrs ir nedrīkst es. Nedrīkst bet... teikt cilvēkam parādat sevi no labākās puses tikai tāpēc, ka viņš balso par sevi. Nu, tā, kas tas ir tagad? Nu, tā nedrīkst. Nu, come on, kas te notiek? Nu, loģiski, ka es balsošu par sevi, jo es... Uzskatu, ka es esmu anormāli talantīgs, es esmu anormāli daudz darba ieguldījis, esmu anormāli daudz izdarījis, lai šeit būtu finālā. No pirmās dienas, kas ienāca šai šovā. Tāpēc es uzskatu, ka man ir jābūt uzvarētājiem. Jūs redzat, Amūna ļoti labi par sevi aģitē šobrīd. Vai kāds ir gatavs pēc šiem te vārdiem tomēr balsot par viņu?
Jo nu, tomēr viņi balsojas par sevi. Pa viņas es to pašu es darīšu, vienkārši tiešām vai kā. Vai to, tas ir, jā. Es uzskatu, ka viņi tiešām ir tik daudz darba ieguldījuši. Cik, pieņemsim, uzskata Amūna. Nē, viņa un no... arī Gatis uzskata, ka ļoti daudz darba ieguldījuši. Nē, nu Gatis vai kā, es nezinu, vai kā. Tas ir mans. Bet... Vienkārši, kas šobrīd, kurš šobrīd visvairāk runā par sevi? Ja tāds laiks vienkārši, kā pie viekšā būtu. Ir pēdējā minūte un jums ir jāizlemj. Es esmu uzvarētājs. Viena balss par Amūnu? Jā. Vai ir vēl balss par Amūnu? Balss par Lauru? Nu, zinu, ka nebūs. Balss par Gati? Tu pat pats nebalsos par sevi? Es balsoju. Balss par Edgaru? Es par sevi un Amūnu, varbūt. Tad par sevi un Amūnu? Jau, es jau varbūt. Dzirdu. Paga. Es vienkārši pārkāpšu pārsvēm principiem vienkārši. Un kā. Es uzskatu, ka es tiešām esmu uzvarējis, jo tāpēc, ka es darīju, vai kā kāds uzskatu, vai kā. Nu, ja mēs gribam taisīt šau, nu, davai taisam. Jā, es par sevi un Amūnu. Vai mēs varam teikt, ka mums ir divas balses par Amūnu? Nē. Tomēr. Tāds iznīcinošais skatījums tikko bija. Es zinu, ka mēs tāpat būsim draugi. Es tāpēc nesaku, bet kā es varu būt draugi, mums vienāk būs jāizlem šobrīd. Nē, ja kāds par sevi, labi, es pats par sevi. Nē, tā nedrīkst. Kas? Nu, kad, nu, jums ir jāizlēm. No, es neko komentēšu. Es uzvarēju. Es esmu uzvarētājs. Nu, īstas slavenības prastu vienoties šobrīd. Es esmu uzvarējis un visu, ko man vienoties. Es atdevu visu. Nu, viņa atdevu visu, viņa atdevu, viņš atdevu visu. Kāds atdevu kaut ko sev. Nu. Nu, šis ir tiešām jūsu smagākais tests, smagākais uzdevums visa šova laikā. Šova laikā nebija tik smagi uzdevumi īstenībā, kā šobrīd. Tā, šis nav uzdevums. Nu, iepriekš, es vienkārši sāku šunot, jā. Iepriekš pajautāju, pieņemsim, par ko tu balsotu, vai kam tu atdotu to uzvaru, vai kā tev liekas, kurš ir pelnījis uzvarēt. Nu, es pateicu, ka tas ir Edgars, un tad lai ir Edgars. Es saku savu balsi atdotu par Edgaru. Tāpēc, ka es negribu tagad te sēdēt, kaut ko tur ņemties, tagad tur iespringt. Nu, es nezinu, tāpat dzīve turpināsies arī pēc šova, un tu vari uzvarēt, arī citos šovos piedalīties visu kaut kur. Un, pieņemsim, es priekš sevis, es jau tiešām esmu uzvarējis, esmu vinnējis, un tā kā nu, bez problēmām. Minūte dota, un ja jūs neizlemsiet savā starpā, tad to izlems komentāri. Komentāri šobrīd iet ļoti, ļoti lielas diskusijas, un tad izlemiet savā starpā. Tātad vēlreiz jautāju, cik ir balsis par Edgaru? Es atdotu savu balsu par Edgaru. Mums laiks, tu negodīgi. Edgar, tu? Es par ceļu. Tātad cik balsis mums ir par Amūnu? Šobrīd mums tā kā tādā kapāta. Neviens nav numers, visi. Jūs visi esat uzvarētāji jau šobrīd. Nē, es vienkārši, jums saprotu, ir vieta, bet kā būtu, ja skatītāji, jūs jau zinat, ko skatītājs izlēmtu, tad kāda starpība šobrīd ir teikt es. Nē, bet es nesaku. Es arī tajā, ja es arī zinu, ko es esmu darījusi. Un arī bet es jau nesaku, es tāpēc, ka es tiešām, ko te, ja pieņemsies nebūtu, viņi it kā pelnījis, nu, ķipā. Bet es tiešām uzskatu, bet tā arī un es esmu darījis, un tāpēc es saku, es ne jau tāpēc, ka, es, ka tieši, ja es nebūtu darījis, es pateiktu, jā, ka viņš darīja labāk, no lai viņam tiek. Mums ir īstenībā jābeidz diskusiju tātad par kādu mums ir vismaz divas balses. Es vienkārši to tā aizvēršu vēl. Es jau pateicu savu vārdu, tagad no puišiem atkarīgs. Gati. Lai iet par Amūnu. Tātad ir divas balses par Amūnu un divas balses par Edgaru? Sapratu, tu esi par Edgaru? Vai tu esi par sevi tomēr? Nu, es saku, es jau savā ziņā esmu uzvarējusi. Es nedrīkšu tā, ka es teikšu tagad, es tur balsošu par sevi. Es vienkārši saku, atdodu savu balsi, atdodu par Edgaru. Vai mēs varam teikt, ka mums ir divi šobrīd? Jūs esat pilnīgi pārliecināti par savu lēmumu. Es redzu, ka nē, bet īsta slānības īstenībā. Pieņem lēmumus. Svarīgus lēmumus. Jo es zinu, ka man nav visu arī kameru priekšā tas ir ļoti smagi, jo šobrīd skatās arī jūsu draugi, skatās jūsu ģimene, man nu ārprāts, ko jūs atdodat. Tātad, iespējams, šeit ir divi. Jums vienalga ir jānolem, kurš būs uzvarētājs, jo uzvarētājs var būt tikai viens. Kurš no jums ir gatavs atdot savu balsi par otru? Es neesmu gatavs, tāpēc, ka es uzskatu, ka es esmu pelnījis visvairāk to. Es tiešām tā uzskatu, jo
Tu vienkārši dar, man negribas dar, to, to sliktāko variantu, kad jums būs vienkārši akmeņš čērs papīrīts jāspēlē. Tas būtu viss trakākais variants. Redzies tajā reizē, kur bija Edgars un Gatis arī akmeņš čērs papīrīts. Jā, man padodas. Jā, jā. Jā, un es nevienu dāvanu kaut neesi dabūjis, arī vispār neko neesi dabūjis. Es arī neesmu dabūjis starp citu, bet neraudu. Tātad, vai mums ir uzvarētājs? Puiši, jums ir jāizlemj. Tikai viens no jums var būt uzvarētājs. Ja ne, izlems skatītāju. Nu, ja lems skatītājs, negribu jaut attiecības ar savu tuvu draugu, kāpēc man tas jādara būt īstenība. Ja viņš pēc tiešām, viņš ir darījis savā iekšē, es darīju savā iekšē, un tagad vienkārši tavai akmeņš čērs, pa kurām dabos, nu, tad lems cits cilvēks, kāpēc mums tas ir jādara. Tas ir mans personīgi. Tad viens parāda savu cēlumu. Man liekas. Nu, kā, kas tas par cēlumu? Nu, nopietni, nu, man liekas, tā kā ņirgāšana. Tu neuzskaties un pelnījis uzvaru? Nē, nu, kā tu saprast, tu, Amon, tu esi darījusi, cik tu uzskati, es arī darījusi. Nu, es esmu no ālīdzē, un tas man ir iekšā, un es tiešām esmu sadevies uz visiem 100. Tu to neuzskati arī? Nu, tā personīgi, vai kā? Es man vienkārši tas viss besi ārā jau. Tāpēc, kad galā beigās mums ir jābalso vienam par otru, un tas nav godīgi. Tā ir stulpa situācija, protams. Bet, nu, kaut kā viņa ir jāizrisina. Tāpēc tas ir šovs. Tad nekas nebūs viegli. Uzvara, tā ir uzvara. Tas ir pirmais gribi kļūt slavens raidījums. Un tas būs pirmais, pats pirmais uzvarētājs. Un jums šobrīd ir jāizlemj, kurš būs uzvarētājs. Es vēlos būt uzvarētājs. Es ticu. Esam pelnījis, bet tur ir uzvarētājs. Es gribu Edgars, es nezinu. Tā tāpēc pašu sajūtām. Es neko neteikšu, es negribu jaut attiecības ar cilvēku, kāpēc man jāsaka tur kaut ko labi. Ja kaut ko tā ir labi. Viņa viss labi, viņa bija tajā avīzē, es tajā avīzē vēl neesmu bijis. Nu, ja nu jau pat tā, nu ko man tu sāli diskutēt vai kā, nu. Viņš ir slavens jau, viņam tu nezini, cik subscribe, kas un kā. Nu, mani vēl tas priekšā vai kā, nu. Un tā, kāpēc nu, es esmu pelnījis? Jā, nu, tāpēc, ne, tāpēc es saku, es to pelnījis salīdzinu. Nu, es saku, ka Edgars. Vai tāpēc, nu, kāds no jums maina viedokli, vai nu kāds no jums maina viedokli? Es uzskatu, ka nu, tavs tikko pateiktais ir pilnīgs sviests. Nu, tāpēc saka, mums ja tu jāsāk bez nezinu, stīdēties, kauties vai kaut kāds mašīnas. Nu, kāpēc sviests? Nē, tādās, ja kāds es lauktu, lai tu kaut ko nokļūst, es pat neesmu nekad bijis tajā avīzē, nu kāpēc? Bet nu? Tas ir viss nācis man tikai dēļ šī šova. Man ieraudzīja šajā šovā, un tāpēc bija, man bija raksts par mani. Nu, bet tā nav. Tā kā Gatis visur ir bijis, tad tas nozīmē, ka tas, ko viņš ir sasniedzis, nozīmē, ja Laura to nav sasniegusi, tad jādod uzvaru Laurai, jo viņa to nav sasniegusi. Bet Gatis ir to sasniedzis ar saviem darbiem un no to tā kā pacēlis savu augstāk no šī šova. Nu, tas tā kā nelīgas godīgi. Tieši tāpēc man ir jāuzvar, jo es interesēju presai, es interesēju cilvēkiem, es interesēju, es iedusmoju cilvēku, es iedusmoju jauniešus un pirmais LGBT, kas to dara publiski. Tāpēc es uzskatu, man ir jāuzvar. Es domāju, ka es neiedusmoju, mīļāju, šis tāds ir staigāji 24/7, tu tāds staigāji tikai, ka tu pārtaisies. Sākam dirsties, jā, vai kā, es nesaprotu. Kā, es neiedvesmoju cilvēkus, nu, tu... es nezinu, vai kā, ja tu nav LGBT pēkšņi, nu. Kurā vietā es neiedvesmoju kādu cilvēku, jo tā ir mana dzīve 24/7. Es tāds esmu visu laiku. Tāpēc tu tagad dirsēs. Ko? Es nedirsu. Tu dirsēs. Es vienkārši tādā situācijā esat nostaudīti. Ja ne vienkārši tu... Es atsakos no balsošanas. Jā, un, es nebalsu. Es negribu stīdēties. Es esmu par sevi. Es uzskatu, ka man ir jāuzvar. Un paldies Gatim par balsojumu. Es no paša pirmās dienas biju par... Es vēlos pabeigt. Es atvainojos, es runāju. Paldies tev, Gati, par balsojumu. Es balsēju par sevi un es varu aiziet tagad. Nē, nevajag. Nē, es aiziešu, jo šis ir pilnīgs sūds. Laurai vai Gatim ir iespēja glābt šo situāciju? Jūs tagad cenšaties kaut kā sabīdīt, lai iet šovs uz priekšu un Edgars šovs. Vai es uzvaru. Nu, protams, tas vienam no jums ir jāuzvar. Tas ir, viss jums ir katram par divām. Nav, viens no jums šis uzvarēs. Nav godīgs, tā, šis abi. Nav godīgs balsojums. Bet kas būtu godīgi pēc tavām domām? Pēc izdarītā, pēc producentiem. Kuram tad būtu jābalso? Producentiem. Šov, kas šo šovu veido, viņiem ir jālēmi, kurš uzvar šajā šovā. Jo viņš šo tas šovu veido. Tas arī būtu trīs cilvēku viedoklis tikai.
Bet tas un sēs stūbs ar dalībniekiem tagad izveidot. Tad vajag visu dalībnieku savest kopā un lai visi runā pēc un izlēmē. Pēc būtības jau parasti skatās skatītājs un skatītājiem. Tu zini, kāda būtu skatītāju lēmums. Bet mēs devām šo iespēju jums izlemt. Nevis skatītājiem, kuri jūs jau zinat, ko skatītājs iebalsotu. Jā. Laura, Gati, jūs varat mainīt savu viedokli vai jūs paliekat pie sava? Es palieku pie sava. Nu, tad mēs dodam skatītājiem iespēju balsot. Un mums ziņo, ka komentāros pārliecinošs uzvarētājs ir... Gatis. Aplauz. Diemžēl, jūs paši nespējāt vienoties. Tas, diemžēl, bija diva jūsu uzvara. Paldies. Bet, Gati, es tev apsveicu, tu esi pirmā grīdi kļūt slavens raidījuma uzvarētājs. Un mums ar tevi ir jādodās pie šīs te skaistās. Starp citu, nē, mēs vēl pirms tam, pirms dodamies, es varu pateikt to, ka visi ir uzvarētāji, jo mums ir balvas visiem. Tas, ka šī automašīna stāv tur, tu vēl nezini. Vai tā pienāksies tev, vai tu esi šobrīd uzvarētājs. Bet balva visiem ir no Tallinka balītus kuģa mums būs. Tā kā visi balēsies, visi priecāsies. Un tas ir visiem četriem, jā. Mums finālisti. Jā, nopietni. Visiem finālistiem, jā. Tā balēsimies. Bet ir arī Rīga plāza. Ir, man prieks, Edgar, ko tu atgriezies. Nāc. Nē, man vienkārši nepatīk. Nekas nav galā. Es jau neko nesaku. Nē, vienkārši man nepatīk, kad jānaidot. Mums būs balītu Tallinkā. Un tā kā viss būs vēl. Mēs četri varēsim balēt. Jā, bet mums ir arī Rīga plāzas dāvanu karte. Un to Rīga plāza izlēma iedot vienīgajai meitenei, kurai nokļūsi līdz finālam. Un atkal es nekad dzīvē vēl nebija neko viņai. Mums vēl ballīt un mums būs viss labi, bet Gati. Vai tu esi gatavs? Es jūtos ļoti apmulsis vispār visa šī situācija. Negaidīties. Vai tu esi gatavs iekāpt šajā automašīnā? Es esmu gatavs, bet es neesmu pārliecināts, vai es esmu viņu uzvarējis. Mēs aiziesim līdz automašīnā. Vispār esi dzimis laimīgajā krekliņā. Tu droši vari sēsties pie stūras. Tā, un lūk, man ir dators. Es varētu liekāpt šajā mašīnā iekšā. Tā. Un mēs tūlīt uzzināsim arī to skatītāju skaitu, cik nu ir pievienojušies, abonējuši šo te kanālu. Jā. Kā tu domā, vai ir savāk tie 20 tūkstoši? Nu, es jau iepriekš teicu, jācer uz to pozitīvāko, bet nu, tas 20 tūkstoši, tas bija ļoti liels skaitlis. Nevar zināt. Bet kā tu jūties? Tev gribētos automašīnu? Automašīnu, protams, ka gribētos un... Un tu savu, kuram, ka tu īstenībā, automašīna tas ir viens, bet tu esi pirmais uzvarētājs, gribi kļūt slavens raidījumā. Tas ir status, tas jau ir nosaukums, tas ir pēc kā tu atnāci? Nu, pēc uzvaras? Jā, nē, nu lielākoties es nācu pēc atpazīstamības, lai man vairāk cilvēku atpazītu. Bet nu, es jau teicu, es šobrīd vispār jūtos ļoti apmulsis, tāpēc, ka es pats balsoju par Dāvi un likās, ka... Dāvis. Nu, beigās es tā pie sevis arī nolēmu, ka Dāvis tomēr būtu pelnījis uzvarēt. Un tagad tā pēkšņi tāds pavērsiens, ka es uzvaru. Es jau vairs nebiju gaidījis. Es domāju, vai nu Dāvis vai Edgars. Jūs paši neizlēmāt. Nu, jā, nu, beigās man sanāk tas pat izdevīgi, ka nevarēju izlēmt jā, līdz galam. Nu, tad es gribu šobrīd paziņot to skaitli, kāds ir. Jā. Un skaitlis ir precīzi 15 tūkstoši sekotāji. Te mēs viņus arī varam apskatīt. Tā, kaut kā mums te... Tātad tas nozīmē, ka automašīna aiziet kādam no skatītājiem. Es tik iesildīju vietiņu, bet te ir vēl viens sāķis. Te ir skaitlis, bet viņš ir atjaunies mūsu kompjuterā, nav atjaunies. Šeit būs tev kompjuters. Un uz leju spiežot, tu redzēsi visus sekotājus. Te vienkārši vēl ielādēt vēl. Un tev,
kā šova uzvarētājam ir iespēja izvēlēties, atdot šo automašīnu jebkuram sekotājam. Tu pats izvēlies, kurš būs šīs mašīnas īpašnieks. Wow. Saproti? Saproti, ka tas varbūt arī Edvars. Tā varbūt arī Laura. Nu, tad jā. Tā varbūt arī es esmu divreiz piesakojusies tur starp citu. Tad to līdz čekosim. Tad tu vienkārši čeko un tu esi tiesīgs izvēlēties. Mm-hmm. Tu vari starp citu izvēlēties savu mammu, ja viņa sekošai. Arī sevi varbūt. Nu, paskatīsimies. Varbūt tu nemaz nesekoši. Samantīna ir abonējis. Tāpēc arī kādu no citiem dalībniekiem tu vari izvēlēties. Rekur, Edgars jau smaida. Jā, jau māja. Edgars, gribi autiņu? Es gribu autiņu. Es teicu, ka es jau viņas uzvarēju, no kuras epizodes. Ko jūs vēl nesaprotat? Nu, come on! Tu liek par tās atslēgas, tas brauc. Vai tu esi domājis par to, ka tu gribētu? Come on! Cik ilgi man te jāgaida? Es gribētu, jo šobrīd esmu bez automašīnas un ikdienā sanāk ļoti daudz braukt un automašīna noteikti būtu. Meklē to īsto. Nu šeit. Dod man tās atslēgas vienreiz. Tu apmēram zini, ko tu meklē? Vai tu vienkārši ej randomā un skaties nu, pēc bildītes, kurš tev iepatiksies vai pēc nickname? Skaties, redzēju tur pāris manas meitenes, nu manas komandas arī var ieteikt. Te ir arī meklētājs, varbūt var pameklēt. Iespējams starp citu augšpusī, tu zini konkrēti nickname, kuru tu meklē. Nu, man ir variants, ir tāda Katrīna Sauliete. Tā, es ne, šeit nesanāks meklēt. Nē, man ir jātina vēl. Tu zini, ka tur ir 15 tūkstoši, jā? Tīs nu, jā, man ir. Tu var arī, ja tu zini, ka tiešām cilvēks seko, un tu vari vienkārši pateikt, kuram tu novēli šo te automašīnu. Nu, es šo automašīnu gribētu novēlēt. Draudzenē savā... Luizai? Kāpēc es dzirdu smieklus? OK. Klāt, ne 5000. Nu labi, tu vari teikt, kam tu vēlēsi šo te mašīnu. Tu esi uzvarētājs un tu esi tiesīgs pateikt, kam piederēs šī te automašīna. Ka pat ir uztaisīt, nu gati, come on, nu. Tāpat tu medīsi man tiesības. Nu, ja man ir tāda iespēja novēlēt, kam es šo mašīnu vēlos novēlēt, tad es viņu novēlu kanālam Street Warriors. Nu, tad, vai kanāls abonē jautājums? Vai kanāls jā, abonē kanāls te... abonē, seko līdzi. Tā. Ir tāds kanāls, jāsako jā, līdzi, abonē, jā. Un tu šo mašīnu dāvini kanālam Street Warriors. Jā. Nu ko, šovs ir noslēdzies, mums ir uzvarētājs un mums ir arī mašīnas īpašnieks. Nu, lūk. Jā, tagad visi, jā. Vai tas slēdz ir pie tevis jau, jā? Ir. Ir. Nu, tad tu var parādīt visiem, ka mašīna. Un pateikt, kam pieder šī mašīna? Mašīna pieder man. Tomēr tev? Nu, nē, nu, Street Warriors YouTube kanāls ir mūsu komandas kanāls. Un mēs visi tur darbojamies. Un, šī varēs būt mūsu jaunā šova mašīna, ar kuru mēs braucam uz šoviem. Fantastiski. Es tev apsveicu, Gati, un es tevi ceru redzēt uz ielām. No šo mašīnu. Paldies. Nu ko, gribi kļūt slāvēns ir noslēdzies, sekojiet Brīvdienas TV un atā! Jē, mums ir uzvarētājs pirmais!